Lai veicinātu uzņēmējdarbību un motivētu jaunu uzņēmumu dibināšanai, Madonas novadā ikgadu tiek īstenotas dažādas uzņēmējdarbības atbalsta programmas. Lielu atsaucību guvis ideju konkurss Madona var labāk, aktīvu darbību uzsācis arī Madonas biznesa inkubators, kur aizvadītajās dienās nu jau otro reizi uz kluba aktivitātēm pulcējās novada jaunie un topošie uzņēmēji. Viņiem ir nepieciešams padoms vienam no otra. Ja, teiksim, tas nu, tādā ziņā, kā tev iet ar šo lietu, kā tev ar to, vai ne? Man ir tādas problēmas, šitās problēmas, un tie ir tie savā ziņā tie it kā jaunie mentori. Ja? Un tad ir jāskatā, ka tie pieredzējušie uzņēmēji, tie jau vairāk jau jāskatā, es viņus saucu, un tie ir viedie. Un tad mēs viņus patiešām izmantosim kā padomdevējus jaunajiem uzņēmējiem, bet kā klubiņš vairāk, ja, kur satiekas viens ar otru, ir vajadzīgs tieši jaunajiem uzsācējiem. Uzklausot kluba dalībnieku vēlmes, katrai tikšanās reizē tiks izvirzīta kāda no šobrīd uzņēmēja darbība aktuālākajām tēmām. Pamatā ir bijuši, kā varētu teikt, savu veiksmes stāsta jā, izklāsts, bet ar laiku, es domāju, ka būs arī tā, ka būs arī tiešām tādas praktiskas vēl lietas. Pieņemsim, ir paredzēts arī par mājaslapu veidošanu. Nākotnē paredzētas arī Skype konferences, tā diskusijās un konsultēšanā iesaistot arī citu novadu uzņēmējus. Savukārt šoreiz klātienē ar klātesošajiem pieredzē dalījās finansu konsultants un vīnderis no Lubānas novada. Visi nepaņems vērā un vienmēr būs kaut kas, par ko mēs esam aizmirsuši. Arī tad, ja mums grāmatās tas ir rakstīts un ir izlasīts un ir dzirdēts, tāpat mēs kāpjam uz tiem pašiem grābekļiem, kur citi kāp. Bet, nu, kas ir jāņem vērā noteikti, nu, censties mācīties no citu kļūdām, tas nekas, ka grābekļi būs. Tuvākās nākotnes vīzijā Oskars savu vīna darītavu redz ciešā kontekstā ar turismu, taču raugoties uz uzņēmējdarbību kopumā, viņš īpaši akcentē tā saucamo lokālo patriotismu. Ekonomika arī reģionā ir jākopja uz eksportu spējīgi, ja teiksim, un gal galā, ja mēs... Kas tad cits, ja mēs paši savu reģionu produktus reklamēsim, nesīsim tautā un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka jāpamēģina pašam un ka patīk, tad ir jāpopularizē uz āra. Nu, tā kā, nu, tad arī rodas nu, zināmā mērā, ka tā reģionā tā nauda ienāk vairāk nekā viņa iziet. Pa kādu citu valstu ražojumu. Daloties pieredzē, Vinderis neslēpa, ka sākot uzņēmējdarbību nākas saskarties ar neskaitāmiem šķēršļiem, tostarp likumdošanas izpratņu un grāmatvedību. Nebūs zaļi, nebūs rožaini, bet to viss var iziet cauri un paciest. Un nevis paciest, bet saprast. Un tad, kad izietam visam cauri, tad jau nu var strādāt. Pēc statistikas datiem Madonas novadam ir viena no augstākajiem rādītājiem attiecībā uz jaunu uzņēmumu dibināšanu. Raksturīgākā ir kokapstrāde un lauksaimniecība, taču neizpaliek arī IT joma, robotika un medicīna. Tā vidē reģistrējas pēc pagājušā gada statistikas 6-7 uzņēmumi, kas ir pietiekoši daudz, un mūsu tie vidēji rādītāji ir augstāki nekā Vidzemē vidēji. Stabili augstāk nekā Latgalē, bet uz Republikas fonu mēs esam vidējā līmenī. Protams, mēs nevaram sacensties ar Rīgu vai nacionālās nozīmes pilsētām, bet starp reģionālajiem attīstības centriem mēs esam vieni no labākajiem. Meklējot arvien jaunas atbalsta formas un iespējas, novada pašvaldība uzsākusi vērienīga projekta realizāciju, iegādājusies bijušās tipogrāfijas sēku, kurā līdz 2018. Gada nogalē plānots izveidot multifunkcionālu attīstības un uzņēmējdarbības centru, apvienojot izglītības, biznesa inkubācijas, ražošanas un pakalpojumu sniegšanas vidi. Mēs esam izstrādājuši savu satura vīziju un mēs gaidām ieteikumus no jebkura uzņēmēja par to, ko viņš vēlas šeit redzēt, kā viņam liekas, kā jāizskatās ar modernam biznesa attīstības centram tādā pilsētā kā Madona, tādā reģionā kā Madonas novads un apkārtējie novadi. Idejas par centra izveidi var iesniegt novada pašvaldībā vai jau nākamajā jauno uzņēmēja kluba tikšanās reizē 21. februārī.